Valsts svētku priekšvakarā Madonas upītes krastos jaunā veidolā atzimusi izcilās rakstnieces, triju zvaigžņu ordeņa kavalieres Ilzes Indrānas radītā, izdzīvotā un nu jau latviešu kultūrvēsturiskajā mantojumā iemūžinātā Lazdu Laipa. Graviņa pie agrākās Madonas ģimnāzijas ēkas ne tikai romāna varoņiem, bet arī vairākām madoniešu paudzēm kalpojusi kā romantisko tikšanos vieta, bet atklāšanas brīdī uz atjaunotās Lazdu Laipas simboliska paudžu tikšanās vieta. Laipas arhitekts Jānis Liepiņš atspoguļo autoras vēlmi attēlot laipu pietuvinātu Madonas dabai, kokiem un akmeņiem, tādu nedaudz riskantu un nepieradinātu. Es tā kā biju stēlojusies kaut ko savādāku, bet tas rezultāts pārsteidz un ir tāds patīkams. Un tad, kad mēs arī noklausījāmies to ideju, kāpēc tā laipa ir tāda, un Ilzes Indrānas to dzejas rindas par šo laipu, tad tā, tas priekšstats radās, kāpēc viņa ir tāda. Jācer, protams, ka arī ilgi stāvēs šī laipa. Kā tev? Man arī šķiet, ka šeit ir ļoti skaisti, un es gribētu teikt, ka iespējams, ka šī graviņa ir atgūst tāda kā jauna dzīve. Jā, es arī uzskatu, ka šī laipa piešķir jaunu elpu šai graviņai. Tas ir skaisti, ka Lazdu Laipa nav tāda maziņa trausla, ka tā ir pamatīga, jo jābūt pamatīgām vērtībām, lai tas kalpotu ne vienu gadu, ne divus, bet daudzām paudzēm. Lai arī skolu programmās Lazdu Laipa vairs nav ietverta, laipas atzimšana rosinājusi jauniešu interesi par romāna laiku un tēliem. Es biju dzirdējusi, gan neesmu lasījusi, bet es domāju, ka to zinu ik viens. Man, piemēram, jā, es arī biju dzirdējusi tieši tā, bet pēc šī visa pasākuma man noteikti tagad radās vēlme šo grāmatu arī izlasīt. Mājās nav tās grāmatas plauktos vecākiem. Šķiet, ka nē, es īsti nezinu, varbūt vecvecākiem ir. Jaunā vides objekta atklāšana atsauc atmiņās laikus, kad tepat atradās vēsturiskā Madonas ģimnāzijas ēka. Ko es vēlētos papildināt arī pievienoties rakstniecei, kad šī ēka ir ģimnāzijas ēka. Un kad ļoti, ļoti ceru, ka ģimnāzija šeit atgriezīsies visā savā varenībā un nesīs Madonas vārdu tālu. Savukārt pati autore svētku dienu izbauda radošā pacēlumā. Kā Alleža Ilzes Indrānas domas vies un pāraugs straujā plūdumā, radot arvien jaunas vārdu gleznas. Raugoties bērnu un jauniešu sejās, rakstniece domā par nākotni, par to, kas nebija lēmts pēckara paudzei, un par to, ka vēl ir ko rakstīt un rakstīt. Nākotnē, to gribu saglabāt, to upes tečējumu mūžīgo, un to sakņojumu dziļo, un to pumpuru celšanos pret debesīm visu laiku. Tas, lai iet tālāk un plauks pavasarī atkal un atkal.